Tu vari nepilnās 60 sekundēs noskaidrot, vai tavs šī brīža uzturs bendē tavu fizisko un mentālo veselību. Lai to izdarītu, tev ir vajadzīgs glikometrs. Ar ierīci, kas mēra asins cukuru, kur ir nopirkt jebkurā aptiekā. Nopērkot glikometru, tu gribēsi veikt 4 mērījumus. Vienu tukšā dušā, kad tu pamosties, vienu pusotru stundu pēc brokastīm, tad pusotru stundu pēc pusdienām un tad pusotru stundu pēc vakariņām. Katrs mērījums tev aizņems ne vairāk kā 15 sekundes. Mērījuma rezultāti tev objektīvi parādīs to, vai tavam ķermenim ir problēmas ar enerģijas ražošanu, no kā var izrietēt desmitiem veselības problēmu. Tavu iegūto rezultātu salīdzinās ar šīm divām tabulām. Pirmais rezultāts, kas tev interesē, ir rezultāts tukšā dušā. Un kā tu vari redzēt, tev ir jāapskatās, kurā kategorijā tu šeit iekrīt ar savu rādītāju tukšā dušā. Tu vari nopauzēt, izlasīt, kas uz ko attiecās. Tad otri, tā kā nākamie 3 rādītāji, ir rādītāji pēc ēšanas. Un tiem, kur ir zem 40 vai kur ir ilgi nodarbojušies ar fiziskajām aktivitātēm, dzīvesveids iespējams nedaudz kompensē šo enerģijas vielmaiņas problēmu. Bet te mums noder tas rādītājs pēc ēdienreizēm, jo tas tiešā veidā parāda to, kā tavs ēdienreizes ietekmē tavu enerģijas, vielmaiņas, veselības stāvokli. Viņi nāk par labi vai nāk par sliktu. Un tad ir šī otrā tabula, kur tu paskatīsies, kur tu iekrīt pēc brokastīm, pusdienām un vakariņām, un arī izvērtēs, kurā stāvoklī tu atrodies. Un, ja veicot visus šos 4 rādītājus, tu saproti, ka tu atrodies problēmu zonās, neķer kreņķi. Tas nozīmē, ka uzturs ir izraisījis šīs problēmas, un ar uzturu tu viņus vari novērst. Tas savā ziņā pat ir labas ziņas, jo tagad tu zini, ka uzturs ir izraisījis tavu nogurumu, trauksmi, vegetatīvo distoniju, nespēju atgulēties, lai cik tu stundas gulētu, depresijas iezīmes un visādas citas problēmas, nemaz par fiziskajām nerunājot. Ja tu zini, ka tev noderētu atbalsts, droši uzspied uz profilu, tur tu atradīsi papildus info. Un tieši tāpēc glikometrs ir viens no praktiskākajiem rīkiem, kā